Mums ir vienādojums, kur sinus x ir mīnus sakne no 3 dalīts ar 2. Kā mēs šādu atrisinām? Tāda, ja parasti bija tā, ka mums ir dots leņķis un mums jāprēķina, cik sanāk rezultāts, šajā gadījumā tā būs viena puse, bet tad ir otrādi, mums ir dots rezultāts un mums jāprēķina tas leņķis, pie kura sinus ir mīnus sakne no 3 dalīts 2. Un šeit mēs ņemam palīgā trigonometrisko riņķi, kurš es zinu, ka visiem no jums ļoti patīk. Un tad riņķī mēs mēģinām atrast, kurā vietā sinus ir vienāds ar mīnus sakni no 3 dalīts 2. Tātad sinus ir šī, un mīnus sakni no 3 dalīts ar 2 ir šeit. Tātad šajā punktā sinus ir mīnus sakni no 3 dalīts ar 2. Un tagad mēs skatāmies, pie kuriem leņķiem tas ir. Tāda rekord pie 5π dalīts 3 un pie 4π dalīts 3. X būs vai nu 4π dalīts 3, vai nu tas leņķis būs 5π dalīts 3. Bet atceramies, ka sinus ir periodiska funkcija, un ik pēc pilna apgrieziena sinus vērtības atkārtojās, tad neaizmirstam pierakstīt klāt periodu, jo pie šī leņķa sinus ir mīnus sakne no 3 dalīts 2, un arī pēc vesela apgrieziena tas leņķis atkal atnāks atpakaļ, un atkal sinus būs mīnus sakne no 3 dalīts 2, tāpēc mēs pieskaitam klāt pilnu apgriezienu. Jā, cik mēs gribam tādu. Pilns apgrieziens 2π, un n nozīmē, ka mēs varam apgriezties, cik reizes mēs gribam. Jā. N var būt jebkurš random skaitlis, un tas būs atrisinājums derēs. Un to arī šeit. Tad mēs vienmēr pieskaitam šo te periodu, jo funkcija atkārtojās. Jā, tāpēc mēs pieskaitam periodu. Attiecīgi n var būt jebkurš vesels skaitlis, un tādā veidā mēs būsim pierakstījuši visus risinājumus, un uzdevums ir atrisināts.